Es braukšu pie Omas un pēc tam vēl pie draudzenes. Es lidošu uz Vāciju, jo pagaidām man tur tēti strādā. Un vēl, jo man tur ir draugi, es katru dienu tur staigāšos ārā. Nezinu vēl, bet kaut ko jau darīšu. Nu, gan jau varēs vairāk gulēt. Man lauka ir kuldīgā un man piezīm māsīca. Un vēl man tur ir sundis un tāpēc man ļoti patīk, ka viņi spēlēties. Es došos uz spā, uz baseiniem ar savu draudzeni. Es braukšu uz Ēģipti. Atpūtīšos, peldēšu šitajā sarkanajā jūrā. Es braukšu uz Poliju ar mašīnu ar saviem brālēniem un savu krustēvu. Es braukšu uz saviem laukiem Liepājā un palīdzēšu Omei ieziemot dārzu. Kā to dara? Ir dažādi veidi, tā kā rozēm uzliek tādus tā kā plasmasas pārliekamos, lai viņus nenosals. Nu, es brīvlaikā baigi neko nedarīšu, palikšu Latvijā. Laukos braukšu ar suņiem, spēlēšos akvaparkiem un vispārējo. Un lasīšu grāmatas. Gan jau, ka būšu laukos, taisīšu dejas solo, darīšu akrobātiku un visas tās foršās lietas. Es palikšu Latvijā mājās visvairāk un pats ir mani ļoti tāds legāli noteikti kaut ko izveidošu. Es braukšu uz laukiem Omei palīdzēti, gatavot ēsti, visu saimniekoti. Rudens brīvlaikā braukšu uz nometni un mēs tur peldēsimies un brauksim uz visādiem muzejiem. Un tad es arī no rītiem varēšu ilgāk izgulēties. Es rudens brīvlaikā braukšu uz Norvēģiju ar savu tēti, kāpsim augšā pa kalniem un iznomāsim kādu viesnīcu un kaut vienkārši staigāsim apkārt pa jaunām vietām. Es centīšos sakārtot savējo istabu un dekorēt priekš Halloweeniem. Nu, skolotāji mēģinās atrast zelta vidusceļu. Mazliet viņi pastrādāsim un mēģināsim arī mazliet atpūsties.